Re! Viss ēters ir te! Vairāk kā 50 piesātinātu darba gadu atskaiti Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā piedzīvo gleznotāja Inta Celmiņa. Mākslinieca pieder pie pirmās latviešu pēckara jaunā avangarda paudzes, un skatītājiem būs iespēja doties mākslinieces radītās pasaules ceļojumā, sākot no pagājušā gadsimta 70. Gadiem līdz mūsdienām. Ja skatās uz šo darbu, tad tas nosaukums ir ūdenis. Man katrai gleznai apakšā ir iespējas no dabas, kaut gan tas rezultāts nav ļoti realistisks, bet dabas iespējas ir vienmēr, un tas mūzikas iespējas arī. Mums visu laiku skan vai nu Mozarts, tas tāda vieglā mūzika, tad Beethovens, Brahms, Bachs. Ļoti patīk baznīcas mūzika. Es to ļoti baudu, un es domāju, ka tāpat ir ar glezniecību. Nekas jau nav jāzina. Ja tev patīk, ja tev krāsas acīs saspēlējās, tad katrs to var baudīt. Intas Celmiņas radošās ieceres izriet no atziņas pateikt nepasakāmo. Tāpēc izstādes kuratori izvēlēsies tieši šādu nosaukumu, lai gan pati mākslinieca smēja, ka uzrakstīt vārdu gleznas arī ir pilnīgi pietiekami. Viņas glezniecība tā ir krāsa, gaisma, faktūra, tās ir noskaņas, ko izraisa mūzika. Un tā nav tāda glezniecība, ko var aprakstīt ar vārdiem. Valpurģu nakts bija arī mūzikas iespējas. Man patīk tas Guno Fausta, tas baleta gabals. Man bija pat tik tal, ka mums vajadzēja skriet ar vīru un pirkt kaut kādu jaunu atskaņotāju un dabūt to lentu, lai es varētu uzlaznot to bildi. Glezniecība ir tāds skaists acu apmāns un vēlēšanās izdarīt to, ko nemaz nevar izdarīt. Jo negribās attēlot priekšmetus, bet gribās sajūtas un noskaņas un krāsu un visus tos jaukos glezniecības līdzekļus, ar kuriem gleznotāji mēs varam iedarboties arī uz citiem, tāpat kā muzikā. Vienalga kā tev iet, tev ir savs jaukais darbs un tu patiesībā vienmēr esi laimīgs. Intas Celmiņas personāla izstāde Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā būs aplūkojama līdz māja beigām. Aneta Lesīte, Ronalds Brants, Latvijas televīzija.